Pērn jau jūnija vidū, kad parasti pļavas ir viskrāšņākās daudzviet Latvijā, tās līdzinājās saulē izdegušam mauriņam. Dzīvniekiem bija jāpiebaro pērnai sienas un tikpat kā nebija ko savākt nākamajai ziemai. Ļoti liels sausums un nav ko pļaut un nav vispār barības, ko sagatavot. Ir saimniecības arī kā manējai, ir 15-20% no tā, kas ir bijis citus gadus. Un īstenībā situācija ir katastrofāla. Ko darīt? Jau 2022. Gadā sākās dalību valstu sarunas Eiropas Savienības līmenī par ārkārtas atbalstu, lai pārvarētu grūtības piena nozarē. Piena cenas strauji nokritās, lobarības cenas cēlās. No Eiropas budžeta Latvijai piešķīra nepilnus 7 miljonus eiro. Sekoja vēl pamatīgas salnas, tad minētais sausums un rudenī vēl plūdi. Speciālisti rēķināja optimālo atbalstu. Rēķins tika balstīts uz to, kā izmainīsies lobarības cenas, lai ganāmpulki izdzīvotu. Ja, tas bija pamatā aprēķins, ka mēs rēķinājām, cik tad ir lobarības cenas mainījušās, cik ir kritusies piena cena, lai ganāmpulki izdzīvotu. Un tas bija sarēķinājumi, ka tas būtu apie 80-70 eiro, nu pat vairāk, kad drusku iznāk, bet tad, kad mēs redzējām, ka tie ir 3,8 miljoni, tad arī tika noteikti apmēram griezti, nu cik tad viens pa vienu dzīvnieku vienību varētu dot. Bet diskusijas par to, kā naudu iekšēji sadalīt, turpinājās vēl visu rudeni. Tikmēr saimniecībās meklēja savus risinājumus, kā bada laiku pārlaist. Cik mēs dzīvniekus varējām, tik mēs jau rudens periodā tā kā izlikvidējām mazāk ražīgās govis, neproduktīvos dzīvniekus, tur buļļus un tādus tās mēs rudenī izlikvidējām. Un tad šobrīd mēs pērkam klāt barību, arī govīm barības devā ir salmi, līdz ar to ir jāliek vairāk klāt barības piedevas, lai viņiem nu, būtu pilnvērtīga šī te barība un lai viņas turpinātu ražot kvalitatīvu pienu un esteliņus un tā tālāk. Nu, līdz ar to tās arī ir papildus izmaksas, kas teiksim, ir radušās dēļ sausumu un pēc tam dēļ pārāk lielos lapjumu rudenī. No Eiropas piešķirtās naudas lopkopības nozarei atvēlēja 3,8 miljonus eiro, bet pārējo novirzīja augaļkopjiem. Maksājumu bija ļauts papildināt arī ar valsts budžeta naudu, taču to iepriekšējā valdība noraidīja. Novembrī ministru kabinets atbalsta pasākumus apstiprināja, un tagad, janvāra 3. Nedēļā, atbalsts visbeidzot arī izmaksāts. Uz vienu govi, jeb vienu lielopa vienību, tie galu galā bija 19 eiro. Šobrīd viena siena rullis maksā divreiz vairāk. Tas atspaids ir ļoti, ļoti mazs, un varbūt, nu, varbūt tā lielākā sāpe ir par to, kad nevajag solīt, ja nevar izdarīt. Nu, galu galā mēs katrs darām savu darbu. Mēs ražojam produkciju un mums maksā tikai par kvalitatīvu produkciju. Ja mēs saražojam nekvalitatīvu, mēs saņemam mazāk. Tad kāpēc ierēdnis var slikti rēķināt un saņemt pilnu algu? Un joprojām saņemt un noplikšķināt acis un turpināt nops kļūdījos. A kāpēc mēs nevaram kļūdīties? Jums ir pārliecība, ka šis atbalsts ir sadalīts vislabākajā iespējamajā veidā? Jā, mums ir tāda pārliecība, jo atbalsts tika izstrādāts kopā arī ar nevalstiskajām organizācijām, ar pašu lauksaimnieku iesaisti. Facebook diskusiju grupā Lopkopība izbrīna un neapmierinātību par to, kāds galu galā izrādījies saņemtais atbalsts, izteikuši daudz zemnieku. Ministrijā skaidro, ka atbalsta apmērs 19, nevis 87 eiro par lielopu, saistīts ar lielo pieprasījumu. Atbalsta likme aprēķina pieejamo finansējumu dalot ar atbalstiesīgajām saimniecību nosacītajām lielopu vienībām, un tādā veidā tiek iegūta atbalsta likme. Papildus ir noteikts, ka tā atbalsta likme nevar pārsniegt 87,70 eiro par vienu nosacīto lielopu vienību. Un no turienes acīm redzot, ir bijusi tā izpratne vai sapratne, kad atbalsts varētu būt 87 eiro. Sākotnēji gan domāts, ka reāli tie varētu būt ap 40 eiro par lielopu, tomēr lūgumu bijis ievērojami vairāk par prognozēto. Atbalsta saņēmējiem bija jāatbilst kādam no 5 kritērijiem, kas saistīti ar ieņēmumu kritumu, dzīvnieku skaita samazinājumu vai citiem. Pieteicās vairāk nekā 5000 lauksaimnieku,
Atbalsts izmaksāts 4350. No sākuma tie noteikumi tā kā bija striktāk, un tad laika gaitā viņi kļuva vien elastīgāk. Un, protams, jo ir elastīgāk, tā vairāk kritērija, pēc kuriem kāds var kvalificēties. Jo, nu, protams, nauda jau no tā nemainās. Un tas vienkārši nozīmē to, ka tas saņemamais apjoms krīt, un tā mēs esam nonākuši līdz tiem 19 eiro. Dižglābu saimniece atklāja, ka situāciju labāku nepadara fakts, ka pagaidām nav zināms arī kad un cik lieli būs ikgadējie maksājumi. Piemēram, pērn uz diviem gadiem slēgta vienošanās par zālāju saglabāšanu. Sākumā par to minēts atbalsts ap 70 eiro, vēlāk 40 eiro par hektāru. Kāpēc pagājušā gada februārī zemnieks uzrunāja zemkopības ministriju un brauc un stāstīja, cik jums būs labi, jums būs tik lieli maksājumi? Nu, ir janvāra beigas, tos lielos maksājumus mēs tā kā īsti nejūtam un arī nezinām, cik viņi būs, jo samazinājums ir, nu, to laikam zinās tikai tad, kad ieskaitīs kontā. Lauku atbalsta dienestā skaidro, ka nākamnedēļ izmaksās mazāko iespējamo likmi ap 40 eiro, bet pēc tam, saliekot kopā visus pieprasījumus, veiks pārrēķinu un pavasarī izmaksās galasumu, kas varētu būt arī tuvu nosauktajiem 70 eiro par hektāru. Neziņa par ienākumu plānošana būs paliekošs zemnieku pavadonis, iemesls saistīts ar Eiropas jauno lauksaimniecības politiku. Atbalsta summām būs minimālās plānotās un maksimālās likmes, un maksājuma summa būs atkarīga no lauksaimnieku intereses par programmu. Jaunā politika ir arī iemesls zemnieku protestiem vairākās dalību valstīs, tostarp Lietuvā. Bija jāveic ļoti daudz skaidrošanās, tāpat lauksaimniekiem bija jāsaprot, vai viņš var vai nevar pieteikties kādam konkrētam atbalstam, kādi ir nosacījumi. Ir jāveic kaut kādas papildu darbības, nav jāveic kaut kādas papildu darbības. Un līdz ar to tas virzības to zaļo kursu ir ietekmējis to, cik kurš saņem. Tas, kas tā kā neko nevēlās mainīt savā saimniekošanas praksē un turpināt kā ierasts, un neveik šīs papildu darbības, un tad arī viņi saņem attiecīgi mazāk. Ņemot vērā, ka specifisku laikapstākļu radīti zaudējumi varētu parādīties aizvien biežāk, zemkopības ministrs rosina apsvērt speciāla fonda veidošanu. Mums uz tiem riskiem, kurus neapdrošina apdrošinātāji vai arī kur apdrošinātāji nosauc šo summu par apdrošināšanu, un tik astronomiski liela, ka neviens lauksaimnieks neapdrošina, faktiski nedarbojās, tad mēs uzsākam darbu pie riska fonda izveides, kur, protams, būtu jāiemaksā arī pašiem lauksaimniekiem. Šī būs diskusija, un te lauksaimniekiem ir jāpiekrīt, bet ļoti daudzās Eiropas valstīs darbojās šāda riska fonda. Te gan svarīgi, lai idejai atbalsts būtu arī no lauksaimnieku puses, bet administrēšanas izdevumus varētu sekt arī no Eiropas naudām.